Izzinošo mācību vidi, GoLab, man ir iespēja izmantot tiešais laboratorijas. Es veidoju mācību stundu plānus grāsp platformā, kur ir iespēja pievienot tiešais laboratorijas, iespēja pievienot dažādus IKT rīkus, kopīgot šo saiti ar skolēniem. Savukārt skolēni var paši mācīties, skatīties video, izmantot tiešais laboratorijas, kā arī veikt dažādus eksperimentus, izveidot hipotēzi, savukārt beigās secinājumus uzrakstīt, un tāpatās arī stundas beigās var novērtēt stundu, var uzrakstīt atgriezinisko saiti. Un šī saita skolēniem ir pieejama arī ne tikai mācību stundā, viņi to var darīt mājās vai citā brīvajā laikā. Un es domāju, ka šī mācību metode ir ļoti noderīga skolēniem, jo arī mums ir jāmainās, jo skolotājs vairs nav tikai tas, kas stāv klases priekšā, bet vairāk ir skolēns tas, kas mācās patstāvīgi, radoši un izmēģina dažādas eksperimentas klasē.